Mēs tiksimies ar iedvesmojošām sievietēm, kuras ļaus noticēt sev un nepadoties grūtībās. Liena Stepanā ir pārliecināta, ka sievietes pašas ir savas laimes kalējas. Ja es to nebūtu izdzīvojusi, es domāju, ka es nevaru nebūt atkal no jauna iemīlēsies. Par sievišķīgu drosmi iestājas Baiba Sipiniece Gavarē. Tev vajag, lai būtu smuks, seksīgs, tur bagāts, nezinu kā, nav tādu cilvēku pat. Lelde Cereņa atklās savus pārliecības noslēpumu. Finālā, man liekas, ka bieži vien zaudējas pati. Zana Daudziņa dalīsies sajūtās par savu darbu. Pielec, ka tā būs viss mūžs. Par dzīvi pēc zaudējuma runās Ilze Grasa Ķibilde. Man vajadzēja praktiski saprast, okay, kas man ir jādara, lai es varētu izdzīvot. Iedvesmojies vērtīgām dzīves atziņām Kristīnas Virsnītes sarunās ceturtdienās pusdesmitos vakarā. Visu šovu skaties STV pirmā un Shortcut Films.